Amen.
Šodien nedziedāsi, Solvita. Tas tiek filmēts? Jā, viss tiek filmēts. Šodien nav dziedāšana. Tas bija labi YouTube, tas laiku viss. Visu vērstu. Tie kalnā jau dzied. Mēs Nav kā vilējumies šodien. Ko tu nedzied? Es jau neesmu tāda dziedātāja. Nezinu tos vārdus. Toreiz kulisā uztaisēja to rituālu universitāti, atceries? Tu izglābi visu. Thank you.
saulīti Ramanta ar kādu mazu dziesmiņu. Pasteis, kā arī iet. Sole gaja spēlēti ausī, ar to jūras unenti. Sole gaja spēlēti ausī, ar to jūras unenti. Sole menta zidauti, jūra putu gabalī. Saule metas į dautinių, jūra putų gabalį. Guli mana lyga vynia, balta putų spilvena. Guli mana lyga vynia, balta putų spilvena. Pats gulēšu jūriņāji, zāļos olā laimiņā. Pats gulēšu jūriņāji, zāļos olā laimiņā. Skaidra, skaidra balotiņā, no skaidrā jābūtī. Skaidri sūdentiņis, no skaidrāji avoti. Skaidra mana dvēselīte, no tam ļaužu valodām. Skaidra mana dvēselīte, no tam ļaužu valodām. Saule gāja spēlētījāsi, ar to jūras ūdentī. Saule gāja spēlētījāsi, ar to jūras ūdentī. Ja, ja. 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 Ja
Nu, kā tas meķē? Labi. Viss, kas vajadzīgs, nātris galvenais. Pat nātrīt, jā? Jā, skalbiņu nātri. Ne, man liekas, ka tepat tikai nātris ir. Jā? Oliņu. Nātri, lupu, zaļumiņi. Jā. Oliņu. Tad jāiet, ir pagaršu. Jāiet, uzēst, jā. Te ir vēl kas siltumiņš. Pāri palikt. Jūs varat? Jā. Nu, paldies. Es tā domāju, labi sanāk, jo māte. Nē, viņa bilsīt. Viņa bija 8 gadus trenējās. Trenējās, 8 gadus trenējās. Es pats zināk, ka noliek durvis, ka tā ir buču. Maizīt tevi ir, jā? Jā, paldies. Konkrējumi. Nu kā tā garšo ko? Ļoti labi. Ļoti labi. Jā. Nu garšo.